Šis ir pieci. Man vectēvs no tēta puses tika izsūtīts. Viņi izsūtīja 41. Gadā. Tas notika tā, ka viņi ar ģimeni un onkuli dzīvoja meža parkā, mājiņā koka. Un vienkārši atnāca vīri un pateica, ka jābrauc prom. Un, viņi, tā kā, pēc tam viņš teica to, ka īstenībā lielie vecāki onkuls zināja to, ka viņus izsūtīs, tāpēc, ka viņa tētis strādāja valsts nozarē. Nemācaši pateikt konkrēti, vai tas bija kaut kas ar satiksmes ministriju saistīts vai arī ar pašu satiksmes tā kā nodaļu. Viņiem tas jau bija skaidrs, bet viņi tā kā nebija īsti gatavi tam. Un cik vectēvs stāstīja, viņiem ļoti paveicās ar karavīru, kas pienāca pie viņa durvīm, tāpēc, ka mamma nezināja, ko likt somās, bija vasara. Un viņi tiešām pateica to, ka paņemiet sildes drēbes. Un uzreiz vecā mamma zināja, ko darīt, viņa uzreiz sakrāmēja tur ļoti daudz ko iekšā, kas tiešām varētu noderēt. Nav nekādas, nezinu, dieļa saviļošanās krēma vai neko, labi, tajā laikā tāda nebija. Tā kā, un viņi brauca. Vecais tās gan ir daudz desmit stāstījis par savu vēsturi un deportācijā, bet tas ir tik daudz detaļas, ka viss grūti atcerēties. Bet tas kopskats, kas man radies, ir, ka deportācijas izbojā man vecā tā būtībā visu bērnību. Viņam brālis nomira diezgan ātri. Jaunākais, tāpēc, kad viņš saslima, tur, protams, nebija sanitāra apstākļi. Bet vēlāk viņš stāstīja, tie piedzīvojumi bija saistībā ar to, kad viņi ar draugu gandrīz vienmēr ir atraduši kaut kur upenes. Kad viņi ir gājuši un principā pa mežu, un viņi gandrīz vienmēr ir atraduši tās upenes. Un kopš tā laika viņš upenes nekad neēd. Tāpēc, ka principā tas bija viņa galvenais tas, ko viņš atrada un to viņš arī ēda. Un viņš stāstīja, ka pie tās nometnes netāli ir bijusi viensēta ar māju. Un viņš labāko draugu ir stāvējis pie žoga un skatījušies, kā viņa dārzā ēda pusdienas. Un tad tā ģimene nav izturējusi un beigās iedevusi viņiem bietas. Tad viņi ļoti laimīgi bija pēduši un devusies apakaļ. Pacam tām bija kaut kā 4 gadi, ja nemaldos. Viņam izsūtīja tēvu uz neatgriešanos un tās arī izsūtījumā mira. Un tad vecais tās palika Latvijā ar savu māmu, kura nomira arī dažus gadus vēlāk, jo viņa viena pati nevarēja īsti visu darbu pavilkt, un viņa nomira no plaušu karsoņa. Un tad vecais tās bija palicis pa bērni, un tad viņš dzīvoja pie vecās māmas savējās. Arī tur dažus gadus un vecā māma viņa skoloja un centās audzināt, cik varēja, bet arī vecā māma bija grūti un arī pēc dažiem gadiem vecā māma nomira. Tad vecam tā visi bērni pagāja no viena rada uz otru, un tad, man liekas, tā diezgan dramatiski viņam pagāja bērni. Cik konkrēti gadi viņam bija, es neatceros, bet tas varētu būt kaut kur ap 10 gadiem viņam bija. Kad tante, tā kā tēva māsa, uzdevās par viņa māti, un tādā veidā viņu dabūja apakaļ. Kad viņš drīkst atbraukt apakaļ, un viņš arī atbrauca. Un mamma palika tur. Neuzvarama. Nesalaužama. Neaizmirstama. Nesaliecama. Jaunības sapņi. Nesatriecama. Dzīves labākie gadi. Veselība. Neuzvarama. Mājas. Vīrs. Dēls. Nesalaužama. Sava zeme. Padomju vara to visu atņēma. Taču viņa izdzīvoja. Izdzīvoja, lai piedzīvoto pierakstītu. Un lai arī nākamās paaudzes neaizmirstu stāstu, kurā ar varu tikām ierauti mēs visi. Viestura Kairiša filma Melānijas hronika. Klausies 5 LV.